līdz, es saku, mūsu aizsardzība nav līmenī un arī tas nekaunība varbūt ir nav pietiekoši augstā līmenī. Mēs gribam ar tīru spēli varbūt uzvarēt, bet mūsdienu basketbolā to vairs nevaram. Mēs paskatāmies Eirolīgu un visus čempionātus, tad tur notiek tiešām fiziski ļoti agresīva spēle no aizsardzības un mēs pagaidām tādu nespēlējam, tāpēc arī tas attiecīgs rezultāts. Bet principā zinājām visu, ko darīt. Un bijām to gatavi un arī realizējām pa 90%. Tā kā Malača komanda parādīja, ka var spēlēt kā komanda, kad mums ir spēlētāji, kas var pienest ieguldījumu uzvarā. Un šī uzvara bija svarīga, lai mēs paši sajustu, ko mēs varam darīt un lai iet uz priekšu.